Re, viss ēters ir te! Kas bremzējis un kas veicinājis Latvijas iedzīvotāju potēšanos pret COVID-19? Šis ir viens no jautājumiem, kas nodarbinājis zinātniekus projektā Latvijas valsts un sabiedrības izaicinājumu un to risinājumu starptautiskā kontekstā. Jā, lai uzzinātu, ko vairāk par pētījumu atziņām, esam sazinājušies ar Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Sergeju Kruku. Labrīt! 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 Jā, mēs zinām, ka pandēmija sākās pagājušā gada pavasarī, tiešām ilgs laiks jau ir pagājis, dzīvojam pandēmijas apstākļos. Daudz tiek runāts arī par sabiedrības sašķelšanos pandēmijas laikā. Viens no jautājumiem – vakcinācijas pret COVID-19 procesu. Atgādināsim, ka tas sākās Latvijā pagājušā gada decembra beigās. Kā jūs teiktu, cik daudzveidīga sabiedrība dzīvo Latvijā savos uzskatos un attieksmē tieši pret vakcinēšanos pret COVID-19? Nu, ir daudzveidīgi, bet tomēr tos motīvus nevakcinēties ir iespējams saskaņā ar aptāvu rezultātiem sagrupēt dažās grupās, un tās ir lielākoties sociāldemogrāfiskās grupas. Tie cilvēki, kas mazāk pelna, tie, kas strādā darbus, kur nelielas algas saņem, mūsu pētījumā tie ir pašnodarbinātie, tas ir tie cilvēki, kas strādā fizisku darbu, arī mājsaimnieces, bezdarbnieki, protams. Tā ir izteikta grupa, kas noteikti negrib vakcīnas, kam ir diezgan sliktas zināšanas par vakcīnām. Tad tas ir vēl viens faktors, ļoti sliktas zināšanas par vakcīnām vispār, nevis tikai par COVID-19, bet par vakcīnām vispār cilvēki uzskata, ka dabiska imunitāte ir labāka nekā pote, un tāpēc ir nepieciešama arī šāda veida informācija, lai cilvēki izdarītu savu informēto izvēli. Jā, sakiet, lūdzu, vai pētījums atklāja arī to, kas tad īsti veido šos uzskatus, šos pārliecības, nu, ka dabiska imunitāte labāka, ka vakcīna nav tāda, kurai var uzticēties. Vai ir saprotami arī iemesli vai pētījums vairāk vienkārši konstatē faktu, iezīmē grupas, lai tad ir skaidrs, ar ko runāt tālāk? Nu, kāpēc tas notiek, to mēs varam spriest, teiksim, pēc tādiem rādītājiem, kādus medijus cilvēki izmanto, lai pirmām kārtām iegūtu informāciju. Un tā problemātiskā grupa ir nevis tie, kas medijus lieto. Šeit nav atšķirības starp Latvijā veidotajiem medijiem un, teiksim, Krievijas veidotajiem medijiem, par ko parasti runā. Šeit attieksmi ziņā, ja ir atšķirība, tad viņas nav nozīmīgas. Bet atšķirības ir starp tiem cilvēkiem, kuri lieto medijus un kuri neusticās tiem, kuri raugi gūst informāciju no sociālajiem medijiem, apmainās ar tur ievietotu informāciju. Ir tā, kuri vispār acīm redzot medijus neizmanto un saka, ka Latvijas iekšēji notikumi viņus nemaz neinteresē, kas te Latvijā notiek, un visnotaļ daudz problēmu, tā skaita arī zināšanu par imunitāti, par vakcīnām, ir cilvēkiem, kuri saka, ka viņi paļaujās tikai uz kaut kādām viņu autoritātēm, sarunājās ar kaut kādiem cilvēkiem, kuriem viņi konkrēti uzticās. Tā, no šī viedokļa mēs izdarām secinājumu, ka mediēta komunikācija ar masu informācijas palīdzība ir laba lieta, bet esam aizmirsuši par tiem cilvēkiem, kuri mēdījiem neusticās un kuri ikdienā, nu, varbūt jā, skatās televīziju, lasa ziņas interneta portālos, bet tomēr svarīgākais kritērijs viņam ir tas, ko pasaka cits cilvēks viņu autoritāti konkrētā. Tagad šeit ir nepieciešams arī citos pētījumos. Mēs esam atklājuši, ka Latvijā cilvēkiem ārkārtīgi patīk emocionāla iejūtība, lai ar viņiem parunātos. Tas arī, ko no politiķiem prasa, vairāk empātijas, emocionālās sapratnes. Tā ka šīs aci pret aci komunikāciju arī nedrīkst aizmirst par to šīs te gan informatīvās kampaņas, gan reklāmas kampaņas par vakcināciju procesā. Jā, un pavisam īsti sarunas noslēgumā, lūdzu, sakiet, vai un kā varētu izmantot vispār šīs atziņas, šos secinājumus, kas gūti pētījumam rezultātā, un tālāk tad nodarētu politikas veidotājiem un arī komunikācijas speciālistiem par konkrētu tēmu, konkrētai mērķa auditorijai. Vai vispār tiek runāts, ka politikas veidotāji varētu tad ņemt to jūsu pētījumu, ņemt rokās kā tādu rokas grāmatu, un tas būtu viens no viņu
vadmotīviem, kā veidot tālāko komunikāciju? Nu, tas parāda šīs problēma grupas, kāds ir sociāldemogrāfiskais portrets, parāda to, kādu mediju lietošanas paradumi. Viņam ir ar kādiem kanāliem mēs viņus varam sasniegt. Un arī jā, tās lietas, ka dažiem cilvēkiem trūkst zināšanu, moderno zināšanu par to, kas ir vakcīna. Tie cilvēki, kuri galīgi atsakās vakcinēties, viņiem jā, ir arī šaubas un arī būtiski arī tas, ka viņi vairāk baidās no vakcīnas un mazāk baidās saslimt. Tā kā, teiksim, baiļu faktors uz viņiem nestrādās, jo viņi domā, ka uz mani taču tas neatiecās nemaz. Nu, ko, paldies par šo ieskatu. Šodien arī sniegsiet plašāku informāciju par pētījumu un nu, ko, cerams, ka to arī varēs noderīgi izmantot. Paldies liels! Paldies! Paldies. Šajā rītā mēs runājamies ar Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Sergeju.